Skandāli gadiem pavadījuši valsts ieņēmuma dienas ēkas būvniecību Čiekurkalnā. Ar šo zemi, kur tagad slējas daudz stāvu biroju nams, saistīta arī centrālā epizode tā dēvētajā Rīgas domes amatpersonu kukuļošanas lietā. Pēc šīs celtas nodošanas eksploatācija atklājās augstā nomas maksa, kuru dienas būs spiests maksāt turpmākos gadus. De facto eksperimenta atklāja, ka privātu uzņēmējiem par telpām blakus vidi ģenerāldirektors kabinetam jāmaksā krietni mazāk, turpina Linda Bagone. Apmēram pirms gada jūnija beigās klātesot augstākajām valsts amatpersonām, dziedot valsts himnu un kamolā satinot lielvārds jostu, atklāja jauno valsts ieņēmumu dienas tēku. Viņš labu laiku pirms tam jau vienojās par nomas maksu turpmākiem 30 gadiem. Tas nozīmē, ka valsts ieņēmuma dienestam tikai nomas maksā vien katru mēnesi par vienu kvadrātmetru. Šajā ēkā ir jāšķiras no vairāk nekā 13 eiro. Nomas maksa mēnesi ir vairāk nekā 500 eiro, bet gadā kopējā cena ir krietni virs 6 miljoniem eiro. Turklāt papildi jāmaksā gan par apsaimniekošanu, gan jāsadz komunālos maksājumus. Taču de facto atklājas, ka par zemāku cenu pie šīm pašām tāpām var tikt privātu uzņēmēji. Sludinājumos var izlasīt, ka piedāvātā nomas maksa par kvadrātmetru svārstās no 10 līdz 11 eiro. Tomēr de facto nolēma pārliecināties, par kādu summu patiesībā birojus iespējams iegūt savā rīcībā. Labdien, visi klātesošie! Kamēr 8. Stāvu apspriež tāpā norisinās preses konferences, de facto žurnālisti, uzdodoties par uzņēmējiem, dodas aplūkot nomājamās platības. Pirmojais esam šeit. Jā? Fiktīvajiem uzņēmējiem telpas izrāda ne tikai māklers, bet arī šīs ēkas iznomātājs. Biznesa centrs Ezerparks valdes priekšsēdētājs Kaspars Zauls. Uzzinām, ka brīvi ir divi biroji, katrs apmēram 150 kvadrātmetru plašs. Tāpat tiek parādīts deformācijas šuvas sienās un pastāstīts par ēkas apsardzes darbu. Šeit ir jāņem vērā vēl viens apsardzes sienas un vēl sieņām. Kad apmēram stundu ilgā tikšanās tuvojas noslēgumam, beidzot uzzinām arī reālo nomas maksu, par kādu šīs telpas varētu nonākt uzņēmēja rīcībā. Cik mēs to galo summu varētu dabūt kvadrātmetru? Tām divām telpām viņas kā atšķirās, vai viņas ir par vienu cenu? Arī viens cipars, desmit. Teiksim, jo mēs varam runāt 8-9 kvadrātmetru. 8 nevar tagad apsolīt, bet pa 9 es varētu teikt, bet drīz droši šobrīd, ka, ja sakiet šodien jā, tad es arī droši varētu teikt jā. Pieņemam, ka ilgāku sarunu rezultātā varētu vienoties arī par 8 eiro kvadrātmetrā. Taču salīdzinot ar vidu maksātajiem 13,30 eiro, arī 9 eiro ir krietni mazāka cena. Ja šādu nomas maksu maksātu valsts ieņēmuma dienas, tad gadā tas ietaupītu vairāk nekā 2 miljonus eiro. Pirmais, kas iešaujas prātā, kas ir neētiski manā skatījumā, jo ēka ir būvēta ar, teiksim, mērķi valsts ieņēmuma dienestam un arī uzstādījums arī, ka no iepriekšējiem ministra, ka no šī ir pēc iespējas, teiksim, maksimāli samazinotās izmaksas. Nu, tas mums būs pamats uzsākt sarunas, lai varētu uz pazemināt. Iznomātāji gan aizbildinās ar ēkas specifiskajām prasībām, piemēram, ar īpaši izbūvētu datu centru, muitas laboratorijām, vietu kinologiem. Taču tas aizņem tikai daļu namu. Tā kā cena par to izveidi ir noslepenota, nav iespējams pārliecināties, vai de facto eksperimenta rezultātā uzzinātā nomas maksa nevarētu būt tā, kuru vajadzētu maksāt arī vidām. Ēka pieder biznesa centram Ezerparks. Tā līdzīpašnieki ir valsts nekustamie īpašumi, kam pieder vien apmēram 30%, un ar bijušo Rīgas mēru Gundaru Bojāru reizsaistītais meža parks SPV. Pirms sarunas ar valsts nekustamo īpašumu valdes locekli Andreju Milzerāju neatklājam de facto eksperimenta rezultātā uzzināto nomas maksa apmēru. Šo nomas maksu regulē tirgus, un šie 10 eiro, kas tiek pilnīgi oficiāli visur publicēti portālos, ja ir adekvāta nomas maksa tirguma šajā ēkā. Bet jūs saprotat, ka piedāvāja 70 eiro? Man par to īsti saprašanas, bet zināšanas varbūt nav. Es saprotu, ka ir 10 eiro, ir tā standartcena. Protams, ja ir, tas ir privāts telpas. Privātais var teiksim tā, slēgt darījumu, kā viņš uzskata par pareizi.
Vidum gan šāda iespēja nav. To ierobežo savulaik noslēgtais nomas līgums. Tas gan paredz izmaiņas no nākamā gada, taču vien palielinājumu vai samazinājumu saistībā ar inflāciju, kā arī veidot uzkrājumu remontdarbiem. Nē, cenu nevarētu prasīt zemāku, jo, protams, ka tas tika viss izrēķināts. Loģiski, ka mēs nevaram jums parādīt līgumu, tāpēc, ka viņš ir konfidenciāls, bet tas bija garas sarunas ar valsts pusi toreiz, kad līgums tika vēl pārslēgts un mainīts. Ja mēs atceramies sākotnēji, viņš nebija īpaši izdevīgs valstī, tāpēc es negribētu piekrist jūsu apgalvojumam. Jūs gribat teikt, ka šobrīd šis līgums ir izdevīgs valstī? To jums droši vien jājautā ar valsts pārstāvjiem. Valsts kontrole jau pirms vairākiem gadiem norādīja uz nesaimnieciskumu šīs ēkas būvniecībā, kā arī uz neskaidriem nosacījumiem nomas maksas aprēķinos. Visos šajos līgumos, ja mēs analizējam izmaksas, kādas viņas ir bijušas, dienvidu tilts un vēl daži objekti, ir redzams ļoti nozīmīgs postens juridisko pakalpojumu sniegšanā. Līdz ar to tie līgumi ir noslēgti tā, ka ir samērā grūti mainīt un ir jāpatērē ļoti liels darbs gan cilvēku resursu ziņā, gan pārliecināšanas ziņā, lai kaut ko mainītu. Biznesa centra Ezerparks privātais partners plānojot tam piedarošās daļas pārdot. Valsts puses cerot, ka varbūt ar jauno ēkas īpašnieku izdošoties vienoties par zemāku nomas maksu nākotnē. Valsts ieņēmuma dienests ēku nomā par apmēram 6,5 miljoniem eiro gadā. Tas ir divas reizes vairāk nekā par tā rīcībā esošajām telpām iepriekš.